Nobelē palika 770 gadi, un šie svētki tika svinēti 4 dienu garumā. Man sanāca to svētku svinēt vispār pat 7 dienu garumā, nevis 4 dienu garumā, jo, 770 gadi, 7 dienas tā vairāk likās adekvāti. Un, tos darbus es pārliku vairāk uz mēneša beigām, uz mēneša atlikušo daļu. Katrā ziņā svētku kulminācija viennozīmīgi bija sestdien, Dobeles tirgus laukumā, kad uz skatuves uzstājās labvēlīgais tips. Ļoti skaists koncerts, labi apmeklēts, daudzi cilvēki. Tas viskaistākais brīdis bija, manuprāt, kad viņi spēlēja, dziedāja dziesmu Tukšu tačku. Tā ir relatīvi jauna dziesma, ir jau pāris gadus iepriekš izlaista, bet tā, salīdzinot ar citām labvēlīgā tipa dziesmām, netik sena dziesma, un tiešām tā dziesma viņam sevišķi labi izdevās. To dziesmu es varēju izbaudīt arī esot samārā tuvu skatuvei, un jāsaka, ka ir tas tirgus laukums bija viss pilns. Viņš bija, tā labi piebāsts, bet nebija tā kā sīķis mucā. Bija, tieši tā ideāli. Ja tu gribēji kaut kur paiet, tu varēji paiet tā šausmīgi negrūstoties citiem cilvēkiem virsū. Tu gribēji mazliet izvirtīgāk lēkā dancot, tas viss bija iespējams. Labvēlīgā tipa koncerta laikā es arī mēģināju atrast cilvēkus, ar kuriem man bija plānot saieties, bet kaut kā es viņus nevarēju atrast. Tā bija viena no problēmām. Un tā problēma faktiski arī citās daļās pilsētas svētkos. Bija novērojama, ka vienkārši bija tādas cilvēku masas, ka bija mazliet pagrūti vienam otru atrast. Ir sevišķi, ja 7 dienas no vietas ballēs, un ne jau tikai ūdeni dzērjā. Tad problēmas var rasties. Bet, vismaz, man kā dobelniekam izdevās praktiski vienmēr atrast kaut kādus cilvēkus, kurus es pazinu, vai sadraucēties ar kaut kādiem jauniem cilvēkiem, bet pazīšanās jau arī bija šāda tāda. Negatīvi bija, protams, ka man viens draugs, nokrita. Pat, kad es ar viņu kopā biju, ka mēs sakam knapi aliņus dzert, mēģinājām atkal tikt priekšā uz skatu, ka labvēlīgais tiks uzstājās, ka viņš nokrita gar zemi. Kaut kā tā, sirdi slikti palika, varbūt viņš arī ilgstoši ballējās, miksēja tos alkoholus kopā, kā nevajag. Ātri noreaģēja, pēc 3 minūtēm bija klāt, burtiski momentā pieskrēja klāt 3 pašvaldības policisti un 3 zemes sargi. Viņš izdzīvoja, viņu pat uz slimnīcu neveda. Es vēlāk uzzināju, viņu aizved uz mājām, viss ok. Man pašam arī tad slikti pēc tam palikās. Un es iegāju tajā sānu ieliņā, kas no tirgus laukuma iet uz to veco latelkom. Iegāju, jo man vienā brīdī gribējās vemt, un tad es tā drusciņu tur pavēmu, aizmugurē un piesēdu. Un pēkšņi no tādām mazām durtiņām izlec ārā Ivars Gorskis, Gunts Safranovičs un vēl kaut kāda kompānija. Un tas bija, faktiski no aizmugures tai ēkai, kur ir Tervetis auzniekšā. Paša kauska uzņēmums. Tā kā, es viens un viens saskaitīju kopā, tur bija slapanais Dobeles karaļa saiets. Svētkiem tā zolīte. Es domāju, protams, ka Pačkausku ģimene tur tajā laukumā visdrīzāk paši netusējās, bet viņi kā jau miljardieri, kā jau miljonāri no augšas novēroja to visu un izbaudīja arī koncertu. Ja viņiem tur ir īpašumi, kāpēc lai viņi tā nedarītu? Interesanti bija tas, ka iznākot ārā tam Safranovičam, Ivaram Gorskim, radās tāds impuls.
viņus fotografēt. Un nu man jāatzīst, ka šai situācijā Ivars Gorskis uzvedās adekvāti. Jā, viņš normāli kā cilvēks tiešām tur mazliet pasmīnēja un aizgāja prom. Un, nu, Safronovičs kaut ko burjās, kāpēc viņu filmē, kāpēc fotografē, bet man ilgi nebija jādomā. Es teicu, klausies, tu esi publiskā persona, sabiedrības intereses persona. Nu, kā esi politiķis vietējais, jā, un tu uzturies tagad nevis kaut kādā savā privātīpašumā, bet gan arī publiskas ielas. Publiska ceļa, te nav nekāda zīme, ka te ir privāti īpašums aizliegts filmēt vai tā. Katram brīvi pieejams, vēl pilsētas svētku laikā, publiska pasākuma laikā, kurš ir plaši ticis reklamēts no pašvaldības. Nu, ko tu te ķer pa stresu? Tur bija vēl kaut kāds rokas puisis, kas man burījās virsū, teica, ka nefotografē un mēģināja panākt, lai es atšujos, bet ne, beigās. Tur nekas tā baigi nenotika, viņi beigās ieredzēja, ka, nu, jā, labi, ir publiska vieta, ir publisks pasākums. Nu, ko viņi tad padarīs? Nu, viņi iznāca ārā no Paškauska īpašuma. Wow, super pārsteigums! Šitais ten Gorskis un Safronovičs, jā, ēd Paškauskiem no rokas. Wow, baigais pārsteigums, to neviens nezināja. Milzīgs šoks dobalē. Nu, netaču, zina cilvēki, kas interesējās par politiku jau sen. Nu, tas ir pilnīgi normāli, ka viņi aiziet pie Paškauska, pie Dobeles karaļa parunā, uzklaus, kā vajag darīt, kā nevajag darīt. Pilnīgi dabīgs process, nu klasisks PSKP nomenklatūras sajiets. Nekas traks. Runājot par citām dienām, piekdien bija arī labi, vakarā ļoti skaisti bija, nu, tur lejā, viņi skaitas kaut kā savādāk, bet, nu, es viņu saucu pa mūzikas skolas, tu estrādi. Un, ka, manuprāt, jā, tu piedienas pasākumu būtu varējuši viņu arī taisīt Pilsrupās, bet, hei, nu, Pilsrupās, man liekas, bija kaut kas svētdien, bet svētdien es to pasākumu palaidu garām. Bet, jā, piekdien bija skaists pasākums, pie ūdens bija kaut kāda Patriša, kuru es tur arī klausījos, kas arī bija diezgan tāda mazāk pazīstama, bet diezgan laba mākslinieca. Bija kaut kāds ūdens šovs. Es to svētku laikā sagājos kaut kādiem 100 cilvēkiem kopā, ļoti daudziem cilvēkiem. Un man pēc tam kādu laiku bija tā problēma, ka, nu, mani pilsētā nāca klāt cilvēki. Un teica, mēs sagājāmies tai jūs pilsētas svētkos un čau. Es tā brīnos, nevaru atcerēties, kas tas tāds ir. Bet, nu, es teicu, nu jā, tā varētu būt. Nu, forši bija daudz tautas, ļoti raibi, plaši apmeklēts. Jāatzīst, gan ir, ka informācija par pasākumiem nebija gan detalizēti pieejama. Visdetalizētākā informācija bija tai pašvaldības avīzītē, kuru reizēm izliek gan bibliotekā, gan iepirkšanās vietās. Bet, nu, protams, ne visi viņu dabū. Arī digitālajā versijā, protams, informācija bija pieejama, bet ja vienkārši iegāja vietnē dobele.lv un skatījās, kas notiek tai datumā, kas notiek tai, tad informācija bija ļoti kļūdaina un, nu, nepilnīgi, nevarēja zināt, kad kas ir. Bet, nu, vismaz tajos pasākumos, kur es biju, bija diezgan daudz tautas, bija okay, nevar sūdzēties. Pa apmeklētājs jau trūkumu nevar sūdzēties, okay, labi, laiks spēlē līdz, nu, laiks bija tā 70-80%. Adekvāts bija bišķiņa lietus. Jāatzīst, jā, bija mazlietiņa lietus. Tā bija tāda, nu, neliela problēma. Bet nebija tā, ka smagalība. Mazlietiņa smidzināja pa vidu. Tā, ar mēru. Nebija nekas traks. Ceturtdien bija diezgan skaists koncerts tai Dobeles baznīcā, vecajā Lutereta Āņa baznīcā.
Ļoti senās bijis. Nesmuka bija, ka nelaida uz otro stāvu. Otrais stāvs bija rezervāts oligarhiem, komunistiskās partijas nomenklatūrai, paškauskiem, nu tādiem cilvēkiem. Tur nelaida augšā. Emma vēsturnieks atzina, ka nu, tas ir visos viduslaikos tā jau bijis. Augšā sēž karaļi un bagātie parastā tauta sēž apakšā. Nu, tas ir vienkārši standarts baznīcās. Ir cevišķi tādās vecās. Koncerts bija, nu, teiksim tā, senatnējs. Senatnējs tāds ģitara, tāds mazliet vienmojuši, bet tiešām 770. Jubilējai tādam vēsturiskam pasākumam adekvāts. Un, nu jā, tai baznīcā sen nebija bijis baigi sen, kaut kāds 20 gadus nebija tur iekšā bijis. Bija interesanti ieiet, interesanti paskatīties, arī sastapties pazīstamiem cilvēkiem. Tiešām tas ceturtdienas koncerts bija ok. Svētdienu no pasākumiem es neko nepamanīju. No rīta es gāju uz slimnīcu, jo es domāju, ka man tas draugs ir slimnīcā nonācis. Viņam gribēja puķi aizvest. Nu, labi, pareizāk sakot, ceriņa zārus. Ar ziediem gan virsu. Bet viņš tur nebija. Viņš tur nebija. Interesanti bija, ka es sastapu tur Alsu Dītrihsonu, pa kuru es iepriekš veidoju sižetu Latvijā 2592. gadā. Bet es ar viņu tur personīgi nerunāju, jo, nu, es savu draugu tur nesastapu, nevarēju viņu apciemot, un tad aizgāju prom un izmetu to ziedu sārā un tā. Un, jā, pārējās dienas tad vēl, nu, es privātā lokā vēl ballējos. Bija vēl samērā apjomīgi privātajā tusiņa apkārt visiem tiem pilsētas svētkiem. Kopumā pilsētas svētki ir ļoti izdevušies, sanākuši ļoti skaisti. Bija, protams, mazi mīnusiņi, bet nu, viņi izšķīst uz plusu fonu. Viņi izšķīst. Ja, protams, nevar noliekt, ka nu, bija tur korupcijas un tā, bet nu, jā, standarts. Kā saka, no hādas ārā neizlīdīs. Kopējās izmaksas esot bijušas aptuveni 100 tūkstoši eiro. Nu, protams, ir grūti pateikt, cik maksā nolikt tās grupas, kas tur bija. Tur vēl plakus labvēlīgiem tipam bija vēl citas kaut kādas samārā zināmas grupas. Tās es palaidu, diemžēl, garām, jo arī nebija spēka visu noklausīties un mazliet nepareizi. Sabalansēju to visu, saplānoju. Ja vienkārši nebija gan daudz informācijas, no publisko attiecību speciālistiem man jāsaka, ka ir strādāt slikti, viņiem es došu sliktu atzīmi, informācija tiešām internetā bija pieejama nu, diezgan skopa, diezgan nepilnīga. Nebija ar... Ja nāk tāda liela pilsētas svētki, tad vajag vienkārši tā, ka tu iekšā nu, uz dobela.lv un tev lec virsū. Tev lec virsū svētku programmu ar visām, vissīkākajākām detaļām. Ja? Un tad tev viņu jānospiež nost. Un tikai tad tu redzi kaut kādu normālu mājaslapu. Tas būtu adekvāti, ja nāk tādi lieli svētki virsū. Tas nenotika, tas bija slikti. To būtu vajadzējis darīt savādāk. Svētkos bija daļas, kuras labprāt būtu redzējis, bet neredzēju, bet man tāpat patika. Man tāpat patika, un tās citas daļas arī, kā cilvēki es ir apmeklējuši. Tur bija kaut kādas daļas arī maziem bērniem un ģimenēm, kuras tā arī negribēju iet, jo, nu, jā, kad iedzer mazliet, tad jeb arī diezgan daudz, tad tur labāk nevajag iet. Kaut gan it kā pat Gorskis, Ivars Gorskis pašvaldības priekšā datēs esot tur. Sadzēries, kaut kur balējies apkārt, jā, tā kā, jā, nu, augstākā kunga līdz parastākajākām cilvēkam, visi tur atpūtās, izbaudīja, svētki viennozīmīgi labi izdevušies, forši bija, var pozitīvi atskatīties uz to visu, nu, es domāju, ka tik drīz nebūs, tik raibi svētki. Es domāju, ka kaut kas tik liels tik drīz nebūs.
Bet, jā, liela apaļa jubileja, skaisti atzīmēta. Nu, varbūt 777 pilsētas svētki. Varbūt. Būs vēl izvirtīgāk un vēl raibāk. To ir gan grūti paredzēt. Tā pavisam nobeidzot to lietu, ir jāsaka, kad varēja kārtīgi atpūsties. Un pēc svētkiem, kad tas viss nobeidzās, man bija tāda, protams, pohu sajūta. Ko jūs te gaidiet? Nu, kāds svin, tas svin. Bet arī tāda dziļa pārliecība, ka Dobele tomēr ir tā visideālākā pilsēta pasaulē. Varbūt ne kaut kādiem svešiem cilvēkiem, kas tālu dzīvo prom, bet ja tur esi uzaudzis un pazīšanās pa labi pa kreisi, tad Dobele tiešām ir visideālākā pilsēta pasaulē. Un man šāda pārliecība ļoti dziļa, ļoti intensīvi radās, un es tiešām ar baudu atskatījos uz svētkiem apkārt, kārtīgi atpūtos, tiešām kārtīgi izklaidījos, tiešām kārtīgi nosvinēju, ja? Tā, kad, visi dobelnieki, visus tos 770 gadus apakaļ, kas ir bijuši, var teikt, jo, ir atzīmēts godam. Paldies, ka skatījāties!